Domāju, ka es nekļūdīšos, ja teikšu, ka šobrīd atrodamies firmas Binders pašā nopietnākajā šobrīd objektā, kur tiek gatavot biķenieku trasē, rallycrossam trase, priekš pasaules čempionāta. Pat 100 dienas laikam vairs nav palikuši līdz šim pasākumam līdz 2. 3. oktobrim. Ko mēs šodien te labi redzam? Nu, vispirms jāapstiprina tas, ka šis objekts ir ļoti nopietns. Un par cik vēl šo sezonu ir plānots ļoti nopietns tehnisko sportu veidu sacīksts, tad darbs ir saspringts, strādājam pagarināts maiņas. Un plānotie darbi, kas mums ir jāpabeidz jau līdz 17. jūlijam, lai vēl šogad var autobraucēju uzstartēt. Nu, šobrīd var pateikt, ka notiek viens no tādiem svarīgiem tehnoloģiskiem procesiem. Ir speciāla seguma uzklāšana no minerāla materiāliem. Tātad tas ir šembu 011 maisījums ar cementu, jo saskaņā ar FIB noteikumiem rallycross trasē jābūt divējādi segumam, asfaltam un šo minerāla materiāla segumam. Par to precīzi, kādas darbs šodien veic ceļbūs firma Binders rallycross trases izbūvē. Par to, Oskar, pastāsti mums lūdzu. Šodien mēs veicam RKTS seguma, jeb minerāla materiāla maisījumu kopā ar cementu eksperimentālā posma izbūvi. Tas mums pašiem ir kaut kas jauns, attiecīgi arī pasūtītājiem, un es pieņemu, ka arī Latvijā tāds mazliet neredzētāks segums nav mūsu ikdiena. Līdz ar to šobrīd veicam, man aiz muguras ir redzams ar diviem ieklājējiem, šī eksperimentālā posma ieklāšanu. Praktiski plānojas ieklāt viņu visu dienas garumā, aptuveni 900 kvadrātmetru teritorijā. Vēlāk veiksim laboratoriskās pārbaudes, lai noteiktu materiālu stiprību, līdzenumu un visas pārējās lietas, attiecīgi, ja pasūtītājiem nebūs iebildumu un materiāla eksperimentālais izbūvētais posms atbildīs visām projektu prasībām, tad pēc jāņiem plānojās galvenā meža posma lielākās daļas izbūve. Arī ar šo pašu minerālu materiālu, akmeņu cementu? Jā, arī meža posmā 500 metru garumā plānojās minerālu materiālu maisījumu izbūvu kopā ar cementu. Tas būs tas grands posms, tas rallycrossa. Atlīti, atzīmēt, ka izgājušā reize mēs ar jums tikāmies šeit, kad ar sportistu palīdzību tika uztaisīt tramplīnu. Jā, bija tāda lieta, mums bija tramplīni, tā kā testi piedalījās rallycross braucēji. Attiecīgi mēs veicām tramplīnu uzlabojumus, lai tramplīni būtu gan labāk skatītājiem, vizuāli skatāmāki. Un lai sacīkstes būtu interesantāks, attiecīgi arī kartodromā divus šos tramplīnus koriģējām. Šobrīd uz vienu no tām tiek veikta RKTS seguma izbūve. Biķernieku kompleksijā sporta bāzes arī šajā projektā tiks uzstādīti FIA prasībām atbilstoši aprīkojumi, tas ir tā kā modernākās aprīkojuma tehnoloģijas, gan tiesnešu posteņi, gan barjeras, gan arī aizsargžoks ar visiem tiesnešu atvērumiem, un viņš atbilst visām FIA prasībām, un žoks mums tiek piegādāts no Šveices, un barjeras ir sadarbībā ar Vācijas uzņēmumu. Taču biķenē kompleksā sporta bāze nav vienīgais objekts, Binderam ir vēl daudz nozīmīgi objekti. Jā, nu paralēli mēs strādājam arī uz pamatā uz Latvijas valsts ceļu pasūtītiem objektiem, kā arī uz pašvaldību pasūtītiem objektiem. Vienu gan es gribu atzīmēt, kad salīdzinoši šī sezona iesākās vēlu, jo nu, laicīgi mēs varējām turpināt darbus tajās saucamajos pārējošos objektos, kas gan salīdzinot ar citām sezonām nebija sevišķi daudz. Tātad mēs strādājām, varējām atsākt darbus autoceļā A11, jā, Liepāja Rucava, varējām atsākt darbus uz autoceļā A13 posmā Daugavpils Špoģi, bet pārējos jaunajos objektos darbs tikko ir sākušies, faktiski līgumi tika noslēgti tikai pašās maija beigās, tāpēc nu, neierasti vēlu ir tā nopietni sākusies sezona šogad. Un tie konkrēti būtu objekti? Nu, no jaunajiem objektiem, kuros šobrīd notiek darba uzsākšana un tikko līguma parakstīti, ir jāmin kā viens no svarīgākajiem, protams, autoceļš A3, Valmiera Valka, divu apļu pārbūve, kopējais garums pārbūvētiem ceļam būs 19 km. Nu, mēs pacentīsimies šogad veikt maksimāli daudz, kaut gan pēc līguma jāpabeidz tikai nākošu gadu, bet nu, tehniskas iespējas mums atļauj pabeigt darbu ātrāk, to mēs arī darīsim.
Un vēl gribu atzīmēt, ka mēs esam uzsākuši Malkalnes prospektu pārbūvi Ogrē, tas ir Ogres pašvaldības pasūtījums, vairāki posmi uz A6, tātad no pagriezienas uz Aizkrauku līdz Koknes aplim, līdz Pļaviņām, un arī no Jersikas līdz posma pagriezienas uz Nīdzgali, kur sākās šīs te četras joslas uz Daugavpili. Turpinām vēl arī darbu Lietuvas virzienā Medumos, kurš arī jāpabeidz augustā. Praktiski šie te tādi patreiz nozīmīgākie objekti, kuros mēs strādājam.